Nē, nu, lielā mērā Hamiltons ir iesācis šo ķēdīti, no kuras tagad tālāk var attīstīt nu, ļoti daudz ko un skatīties, kas no tā izvērtīsies. Kas būs ar Ferrari, kas būs ar Mercedes? Ja nu pēkšņi Mercedes šogad pārliecinoši aizbrauc priekšā Ferrari, ko nu, ar kādām sajūtām Hamiltons dosies uz Ferrari nākamgad? Vai tu zini to sajūtu? Tā ir uzvara, un uzvara sākas ar drosmi. Ienāc pēc sevi un sajūti uzvaras garšu. Esiet sveicināti Bufetē, vidējais Latvijas sporta fans, izvēlēties sporta notikumus, kam sakot, kopumā ir diezgan konservatīvs un pat mazliet izlepis. Mums lielākoties vajag, lai tur piedalītos kāds latvietis un vēlams, lai viņš tur ir uz kaut ko pretendētu. Diezgan maz sporta veidu, kas ir spējuši šo kodu uzlaust un pirmā formula noteikti ir viena no tādiem, lai gan neviens latviešu pilots, teiksim tā, nav bijis pat šā vien attālumā. Šīm sacensībām tas fanologs kopumā Latvijā ir, teiksim tā, ļoti plašs. Šīs nedēļas beigās Bahreinā sāksies 75. pirmā formulas sezona. Slēgsim iekšā televizorus, atkal skatīsimies un arī klausīsimies ne tikai to, kā dzied motori, bet arī kā, ko runā komentētāji, jo šo sezonu mums būs jauni. Bet kopumā varētu teikt, laikam arī īstenībā vecs kā zeme. Šodien mums ir mazliet vēsturiski bufeti, jo kopumā mums ir būs pusotrs vadītājs un pusotrs viesis šodien, jo pa pusē viesis, pa pusē vadītājs šodien ir jau ierastais Jānis Jāņševits. Pirmās formulas komentētājs šodien tā ir jāpiesaka. Laikam viesis numur viens, teiksim tā, ja viesis numur divi, viesis numur viens, Dzirds Timros, arī pirmās formulas komentētājs un vispār motora sportu un lietu spečuks. Čau, Dzirds, prieks tev redzēt. Čau, apusēji. Šīs būs tāds baigais. Trīspusēji. Jā, trīspusēji. Šīs būs tāds foršs eksperiments, redzēsim, ar ko tas viss beigsies, bet vismaz pirmo jautājumu uzdošu, tad es došu stundu paklusēšu. Pēc septiņu gadu pārtraukumu saprotu, ka jūs tā kā atgriežaties pie šī pasākuma. Kāds ir prieks uzņemties komentēt sacensības, kuras laikam var saukt par paredzamākajām šobrīd uz planētas Zemi, vai vismaz diezgan tūtam? Nu, ja mēs viņas gribam saukt par paredzamākajām, tad vajadzēja viņas paskatīties tajā laikā, kad Šumakers brauc visiem pa priekšu. Šobrīd viņas ir sasodīti interesantākas nekā bija kādreiz. Bet tāpat ir skaidrs, ar ko tas viss beigsies, ne? Vai es tagad... Baidos, ka nē. Nē. Nu, mums varbūt piekdien mēs kaut kādu skaidrību iegūsim, bet līdz šim es teiktu, mums nekas vēl nav skaidrs. Tev arī nekas nav skaidrs? Ir favorīti, favorīts komanda Red Bull un favorīts jau trīskārtējais pasaules čempions Verstapens, bet ģicot, tur pusi izlaid tikai, nu tad pieskaitām Fetela laikus, kad četri tituli pēc kārtas... Nu, un gan jau es saprotu tā, ka es pa pusēji vadītājs, pa pusēji tavs nu, bērnības draugs. Tad pirmais tituls Verstappenam joprojām ļoti diskutāba, nu viņš ir divus titulus izcīnījis. Nē, vienkārši Hamiltons joprojām saka, ka viņam to astoto titulu vajag nevis izcīnīt, bet atgūt. Atgūt viņam viņu vajag. Viņš viņu grib dabūt atpakaļ, nevis izcīnīt vēl vienu. Viņš to uzskata par savējo. Un līdz ar to, nu, tas, ka ir viens favorīts ir nu, daudzās sacensībās. Tā, nu, nav jābūt beigam ekspertam, lai liktu likmes uz pagājušā gada čempioniem. Mums iepriekš jau trīs gadu čempioniem, nu, vēl jau vairāk. Es, principā, jā, nu, es tādu pastāstu domāju. Mans nākamais jautājums bija, kā jums varētu būt, vai jums ir pēc septiņu gadu pārtraukumā visu tieši pirmajā formulā nepieciešama kaut kāda treniņa nomina, vēl kaut kas. Es tā paklausījos atbildes pirmā jautājumā, laikās, tad viss ir skaidrs, es varu viņu neuzdot. Es noteikti kaut kur, no kodas kopmītnēs padzīvosim pāris nedēļas, iesildīsimies, un tad ķersimies pie lietas. Jā, runāšanas treniņa nometni vienmēr noder. Bet labi, 20 gadi jums bija kopā, vai ne? No 97. Kā sākā, tad pirmā tas formula līdz 30. Nu jau. Nu jau tas ir. Ir muskuļa atmiņa izveidojusies. Tā, nu, nosacīt muskuļa balsaišu atmiņā. Nu, kā tas ir duets komentēšanā? Kas raksturo labu duetu komentēšanā? To jau mums neprasa, to prasi citiem, kas vispirms nosauc mūsu pa labu duetu. Un tad, kas tiem jāprasa, kas nosauc mūsu pa labu duetu vai dēvē par labu duetu, un tad, nu, kāpēc viņi tā dēvē? Tu ieslēdzi televizoru, un tur ir kāds cits duets. Kā tu vērtē? Kādreiz basketbola pasties, kādreiz kamaniņas pasties? Es gan nezinu, vai tu duets komentē. Nu, sakas. Pagūšu. Es vispār nevaru neko pateikt, jo es, nu, principā,
tā nu ir sanācis, ka es sportu skatos tad, kad es komentēju. Un ja man nav jākomentē, tad nu, parasti viņš nemaz nenotiek, jo tās dienas ir brīvas. Tā tad. Nopietnāk. Amerikas Savienotajās valstīs televīzijas, sporta televīzijas, Citadelē, Metropolē, Olimpā ir jābūt numur viens saskaņai. Nu, tad mums, mēs esam pietiekami mazās telpās, esam ar mieru sēdēt un ejot ārā, neskrāpējam acis, vai tas ir pēc divām vai pēc četrām stundām. Ja tu katru otro nedēļu spēji ar to cilvēku vairāk nekā divas stundas mazā, varbūt bieži vien pat nepārāk labi veidinātā telpā izturēt, tad tur arī viss tā saskaņa tālāk. Ok, labi, bet vienam otru nepārtraukt, tas ir, nezinu, tur ir kaut kādi jums ir... Jo projām vajadzīgi kaut kādi signāli vai vēl kaut kas, vai tas ir tīri pēc balss tembra, tu jūti, ka otrs jau iet uz leju, tu sāc, tu zini, par ko viņš gribēs pastāstīt. Un... Nu, vai arī tu vienkārši ieraugi kaut ko, ko viņš nav pamanījis, tad nav lai gaidīt. Nu, pietiek, kaut mazliet. Ja kurš bieži kaut ko nepamani? Mazliet roka no kaut kāda kustība, un tu jau zini. Un tad atkal nav jau runa, ka otrs runā virsotām. Vienām tad ir jābūt sajēgai apklust. Nu, tāda ir uzticēšanās otrām komentētājiem, nu, tātad abos virzienos. Nu, tātad es neesmu kaut ko pamanījis, ģirds sācis runāt, nu, es nerunāšu spīdīgi ģirdam virsū. Nu, tātad es uzticos, ka ģirds kaut ko ir ieraudzījis tādu, ko ģirds ir novērties, ka tas ir svarīgāks tajā brīdī. Nu, tad es nemēdzīšu spītīgi pabeigt savu domu, teikumu. Un cik daudz laiks pagāja, lai tiks līdz tādam? Nu, labi. Kā ģirds jau teica, tas ir tu pirms 30 gadiem. Jā. Pagāja. Nu. Nu, visā šai laikā mums nekad nav bijusi nekāda zīme vai signāls, kad otrs, jā, ka tagad vienam jāpūst, otram jāsāk runāt. Nē, tas tā, nu, vai nu tev nu, saskan ar to cilvēku vai nesaskan. Nu, ja jūs nevarat vienoties, tad nu, meklē kaut ko citu. Ok, visi zina krestomātisko gadījumu par Anatoliju Krepantu, kuram sabruka futbola vārti un kurš pusotru stundu komentēja, kamēr viņi tiks atjaunoti. Jums ir bijis kaut kāds tāds pārbaudījums, kad ir jāizpilda ēters, nu, kas Mēs ir tas trakākais? Kas tas bija par putnes, joprojām neatceros, un mehāniķi, kas laida papīra kuģīšus pa to straumi, boksos jo lietas gāzi. Kvalifikācija. Beigās mēs lietu nokomentējām, es domāju, ka 4 stundas. Nu, Kanāda vēl bija dūli. Bet tur sacīkst, tur vismaz ik tur kaut kas atbrauc un nošķīlās atkal, jā. Pabrauc, jā. Jā, jūs apzināt, par ko es runāju, bet es Tātad viens bija lietainā jau Kanādas lielās balss izcīņa, tur bija lietaina sacīksts, bet tur ik pa laikam kaut kas notika, es neatceros tagad, cik precīzi gara no sākuma līdz beigām bija tā sacīksts, tas bija viens gads. Kaut kas, jā. Nu, un tā Brazīlijas kvalifikācija man atmiņā arī ir 4 stundas tā kā. Un tad vēl ģirds, kā vienreiz brauc uz darbu, tā, ja nekodos uz Zirnavīles, viņa bija avārija. Jā, tad tu viens pats palika. Un tad bija Bēģijas lielās balss izcīņa, kur startā, nepateikšu tagad, vai tur saskrējās 10-11, cik pirmajā līkumā. Nu, tad man vienam bija pāris stundai kā atlūzs vats. Nu, tur viss tur to atlūziņ, to atlūziņ. Mēs arī man... tikmēr vāc atlūzs. Tur ģirds vāc savas mašīnas. Nu, tas jau par līdzības ar futbola vārtiem. Ir kladīta, nu, tur tādiem gadījumiem. Nu, vismaz pieraksti, par ko parunāt, tad, ja ir baigās aldes un ir lielā pauze. Nu, nezinu, stāsts galvā par to un to, ko es nekad neizstāstīšu, ko citi kolēģi izstāstīs, reku, tam ir suns un vecmāmiņa, bet... Nē, nu, vai nu tev ir galvā, vai nu nav, nu, kladīta neglāps. Stāstiem, jā, kaut cipari, jā, un plus visam, nu... Te mums tomēr mēs laikam varam pieminēt. Mums nebija kladīti, mums bija Uldis Lavrinovičs. Pirmās formulas vismaz Latvijas televīzijā, tad bija tā, ka mēs mēģinājām citādus to signālus dabūt. Jo mums bija viens, un mums vienu brīdi likās, ka mums tā kā garlaicīgāks, nu, tu neparādīji interesantāko. Un tagad nepateikšu RTL, ne RTL, RTL bija kaut kāds atšķirīgs signāls. Un mums studijā mēs drīkstējām aicināt Uldi Lavrinoviču, nu, kurš mums asistents bija, kurš, nu, tad, ko mēs nepamanījām, jeb kaut kāda informācija. Tagad, tas, kas tagad komentētājiem, ko piegādā organizatori vai nepiegādā visas statistikas online, UTT, nu, tad, lūk, lai mēs varētu... Toreiz skatītājiem pateikt iemeslus, kāpēc avārija to ritenu liks atpakaļ vai neliks lausta roku vai lausta kāja.
Tas mums bija Ulds Levrinovičs. Un Ulds mācēja atrast, man liekas, visas pasaules čatos, kur kaut cilvēki jā. Sprieda tajā brīdī onlainā par pirmo formulu, spēja atrast, ko viņi tur apspriež, jo tajā laikā katrā pasaules malā varēja redzēt mazliet kaut ko citu. Katram nu, rādīja kaut kādas citas kameras līdz ar to. Un arī tā nu, tradīcija bija apspriest čatā. Nu, šodien jā. Mums ir sociālie tīkli, neskām tam, tu var likt bildes, tu var likt video, tu var likt laivu, tu var iepļūt. Tad varēja tikai iedrukāt. Un tur arī varēja to informāciju atrast. Bija baigi interesanti. Vispār vēl bija, jau bija čati, jā, es atceros. Nu, jā. Pirms Girci vai Mirci kaut kā tā viņi saucās jā. Tur bija. Baigi, jā. Vai tu zini to sajūtu? Tā ir uzvara. Un uzvara sākas ar drosmi. Ienāc pēc sevi un sajūti uzvaras garšu. Klau, mēs zinām, ka Lionels Messi apdrošina savas kājas, mēs zinām, ka ja. tas ir viņa darba instruments, mēs zinām, tur Raimonds Pauls, cik viņam rokas varētu būt vērtas. Kā ar jums, es zinu, ka viens no mums trīs klātesošajiem, piemēram, viņam glāzē ir apmēram, es iztēlojos, es esmu lējis pats, es zinu, kāda tā temperatūra ir, nu viņš neko augstāk par remdenes tējas, temperatūra mūžā nav dzēris, viņa vajag sēdēs virsū sildīs azotē vai visur kur liks. Kā jūs savu darbu instrumentu, kā tu savu darbu instrumentu par to rūpējies? Logopēds ir tas speciālists, kurš var palīdzēt ar šo darbu instrumentu. Mm. Tev pats ikdienā neko? Nē, nu kā, nu es zinu, ka man vajag ūdeni, ka vajag mitrināt, kas iekalām jābūt mutē. Nu tev ir kaut kāda elpošanas vingrinājuma, lai tās balssaides dabūtu mierā. Nu tas ir tas speciālists, kurš tev var pateikt, kā viņu saglābt, kā viņu atpūtināt un kā viņu dabūt atkal pie jēgas. Bet nav nekāda aizliegtie, nezinu, saldējumi vai... Nu, vai... šokolāde ar riekstiem nevajag ēst pirms ēter, tev tās drupačas ķersies rīklē. Nu kaut kādas tādas lietas, jā. Cepumi pat vēl aizies, riekstu drupačas saķersies balssaidēs. Nu, un nenāks nost, to cepumi tu aizskalo. Nu, gāzētu nevajag tev, nu, pēkšņi teikumu vidu atraugu uzmanis arī nebūs baigi simpātiski. Nu, tādas lietas, bet tas nav nekas tāds sarežģīt. Ar saldējumu, kad tu esi ēdzi pēdējā reizi? Mums gan 20. Es iespēc darbu. Tā tas stipri atšķirīgi. Jā, jā. Labi, ejam apkārt mazliet pie lietas būtības, pie pirmās formulas. Man pašam īstenībā pirmā tāda pa īstam pastāvīgā tēma, par ko es savā žurnālista karjerā rakstīju, bija pirmā formula. Es 97. Gadā ierados. Vēl 16 lapusītes biedzajā avīzītē sporta avīze, kurā pa pirmo formulu rakstīja Līga Stirna, toreiz Līga Kalneča. Tad es tur tā kā viņu nomainīju, un tas bija viens periods, kad es katru svētdienu par to tam bija atvērums, un tas viss beidzās pēc dažiem gadiem, kad vienkārši redakcija nosprieda, ka tas ir pārāk garlaicīgi, jo Šumihars vienkārši darīja to, ko viņš darīja. Pārāk regulāri, un nevienam tas vairs nebija interesanti, ar ko šis laiks atšķirās no tā laika pirms 20, 23, 25 gadiem, ar ko šis ir labāks, lai kādas redakcijas, kāds redaktors nepateikt, nu nē, nu pietiek, ne, viss šitais nav, te nekā nav, tas viss ir skaidrs. Šis ir labāks ar to, ka mums ir vēl 4 tituli Verstapenam tādā gadījumā līdz Šumahera garlaicības līmeņa sasniegšanai, tas tētē, nu mēs esam. Un Hamilton tāpat tās, jā. Nu, katra... Tolaik bija vismaz nu, trīs, bija McLaren, Williams, Ferrari, kas nu, sezona pēc sezonas, bet tomēr kaut cik pamainījās. Nu, mēs redz saprast, ka tā kā trīs lielās komandas, kas tomēr konkurē savā starpā. Nu, šobrīd ir periods, mums bija Mercedes 7-8 gadus vienkārši nu, tā kā viens pats. Un tagad Red Bulls īsti ir, nu, skatāmies Bahreinā sekundi priekšā. Bet nav kur jau tā, interesē? Ka interese ir, kurš uzvarēs. Katram, arī katram skatītājam ir sava interese. Nu, katrs tomēr jūt līdzi savam pilotam, savai komandai. Nevis vienkārši man patīk tā, ka tas, to, ka nevar paredzēt, kurš uzvarēs. Protams, tas stāsts ir interesants, kad nu, tas pelnrušķītis stāsts, ka kāds no kura neviens neko negaidīja, pēkšņi ir izcēles uzvaru, tas ir saistoši. Bet būtībā taču katrs seko līdzi tam, kam viņš jūt līdzi. Nu, vai tā ir cīņa par pirmo, vai tā cīņa par piekto vietu, tas jau ir nu, tās sezonas aktualitāte. Bet būtībā, ja tu fano par McLaren, tev ir interesanti visu laiku. Mēs zinām, mums ir Latvijā tās fanu grupas tādas, kas ir nu, joprojām par Ferrari, joprojām par to, un viņi skatīsies. Nu, un tas skums. Ne jau Latvijā visā pasaulē. Nē, nu, mēs tagad runājam par to, kam jūs stāstat savu stāstu. Nu. Nu, mēs cenšamies stāstīt tā, lai nu, neviens nebūtu apdalīts. Jo nu, būs muļķīgi, ja mēs jutīsim līdz vienai komandai vai vienam pilotam. Nu, nekas labs tur nesanāk. Nu, vēl tā lieta ir, ko ik pa laikam ir nācies skaidrot. Ar ģirtu priešgalā mēs komentējam sacīkstes, kurš kuru apdzēn,
kurš kuram piebrauc klāt, kur tas ritenis aizlido, kas notiek ar to pilotu skatītāju lietu un tā sacīkstes komentē nevis nu, tur tās zināšanas, kam, kas šobrīd ir krietni vieglāk atrodams nekā pirms gadiem 15, nu, ko mēs ar Ģitu esam savā starpā runājuši, ka nu, tās ir atrodamas tiem, kam vairāk tieši tā zināšana, milimetrs, sekunde, nu, tie ir atrodami vairāk nu, tiem, kas nu, skatās sacīkst. Bet tu jau pats aizgaini no tā jautājuma. Ja nekļūdos, hokeja komanda New York Islanders 4 tituli pēc kārtas, absolūtie favorīti. Montreal Canadiens 5 tituli pēc kārtas. Tad, kad spēlēja tāds Michael Jordan's basketbolu, 3 un 3 pēc kārtas. Nu, tev sākot iestājas sezonai, tur tās derība likmes tad ir jāskatās. Bet tas jau nenozīmē, ka Jordan laikā neviens cits neskatījās basketbolu. Jā, es arī skatījos. Jā. Tu pieminēji par to, ka nevar komentēt, nu, respektīvi par tām simpātijām nevar izrādīt simpātijas vispār, ko darīt, ja ir simpātijas vai ko darīt. Lielākais ir kādas antipātijas, jo es zinu, ka Jānim ir bijis tā, ka pirmā formulā kāds varbūt netik ļoti patīk, ko viņam piedēvē. Pēc tam, es esmu dzirdējis, ka saka, ka tas viņam tieši patīk un kāpēc viņš viņus laiku tur izceļ. Tā kā viņš varbūt mācēja to tieši pagriezt otrādā, bet ir tā, ka ir arī savas. Nu, patīk, nepatīk, ko darīt to visu. Nē, patīk tad, kad ir interesanti. Kurš vinnē un kurš zaudē, tas jau ir mazāk svarīgi. Svarīgi, lai ir stāsts, lai ir cīņa, lai ir, nu, vienkārši interesanti skatīties. Nu, tā, ka es negribu, lai tas gnīdi vinnē. Nu, tā tie ir cilvēciski. Un viņš vinnē, nakal vinnē. Bet arī viņam ir savi līdzjūtēji, kuriem savukārt tā ir, nu, labākā diena šajā mēnesī, jo viņš ir uzvarējis. Un tā vēl viena lieta ir... Kā man mācoties tajā pašā mācību iestādē, kurā tu mācījies, bija priekšmets pie Skaidrītas Lasmanas par ētiku. Un tajā priekšmetā mums pastāstīja, ka nu, nekad nebūs tā, ka tev pilnīgi visi vienādi. Vai tie būtu skolnieki klasē vai slimnieki, nu es nezinu, jebkas, nebūs tā, ka pilnīgi vienādi. Tavs darbs ir darīt tā, lai tas neizpaustos. Nu, un ja kaut daudz maz es gribu būt pat nevis labs jēdzīgs komentētājs, es neļaušu tam ietekmēt to, kā es komentēju sacīkstus. Nu, nu tad es neizrādu, un, protams, viņš var būt drusku mazāk. Nu, kā māti, kā mēti, kam kleit. Jo nekāds jaukums, viņš jau tur neviens no viņiem nav. Tas gan jā. Tā, tu nenokļūst parasti vispār sportā. Redz, nu, kad jau, viņi, nevar. Tas un bija puiks par čempioniem nekļūst. Nekļūst, jā. Un īpaši tajā sporta veidā, kur turklāt ir tā interesantā lieta ar komandas biedriem pirmajā formulā, jo basketbolā vai futbolā pat tevis, tu to vienu futbolistu pieminēsi, nekad neesos, kā viņu sauc, Lionels Messi. Pat viņš atrodas ar 10 citiem cilvēkiem laukumā futbolistiem. Nu, tev kaut kā kopā jāaiziet pie tā mērķa. Pirmajā formulā komandas biedri varbūt arī diezgan lieli naidnieki. Biežāk ir nekā nav. Biežāk ir nekā nav, jā. Ir par ko cīnīties, bišķiņu, ko dalīt. Ir gan par ko cīnīties. Un jo tas ir vienīgais objektīvais rādītājs. Viņi ir divi vienīgie, kam ir vienādas mašīnas. Vispārējie var norakstīt savas neveiksmes uz tehniku. Tantē Balskā izstāstiet, kāpēc Red Bull ir tur, kur ir? Kas tik ļoti sekmē vienas komandas tik lielu pārsvaru šobrīd? Kāds tas rādās būt? Vismaz? Tās lietas notiek tā cikliski. Nu, jau sākumā pieminējām šos Schumachera gadus, Fettela gadus, Hamiltona gadus. Nu, ir sevišķi uz tām noteikumu izmaiņām. Nu, tik līdz nu, pirmā komanda, kurai izdodas tik galā ar šiem jauninājumiem, kādu brīdi brauc uz tā viļņa pie nosacījuma, ka viņi turpina kāpāt tādā pašā tempā kā līdz šim. Un tur arī nu, veidojās, bet jebkurā gadījumā tas agri vai vēl beidzas. Bet tie brīži ievalkās kādu brīdi, jā, bet tagad pēdējo 10 gažu tāda tendence ir, ka tie brīži mēs esam ievalkās uz ilgiem gadiem, Red Bulls tagad jāskatās, ka izskatās arī ievalk uz tādu garāku. Nu, pārējiem tā kā nav stulbi, nu, tur arī tie inženieri, nu, bišķiņi ir kaut ko dzīvē sapratuši droši vien. Un... Ja, nu, gan, bet tur arī ir inerce visiem tiem procesiem. Nu, tu savāc to komandu, tu savāc inženierus, tu savāc tos, kuri zina pa motoriem, tos, kuri zina pa balstiekārtu, tos, kuri zina par aerodinamiku. Tu dabūni to komandu, lai viņi strādā un viņi izšauj un uztais to labo verķi. Nu, tajā brīdī pārējiem mēģina kaut ko raustīties, mainīt, darīt, tikt līdzi, izdarīt pa savam vai mēģināt nokopēt. Nu, tas viss. Tā rituāls priekš, jā. Nu, viņiem, protams, ir zināmas priekšrocības, jo ja tu jau esi izcīnījis čempionu titulu
divu trešdaļu sezonā tu vari sākt attīstīt nākamā gada mašīnu. Nu, tur ir zināmas priekšrocības, bet tu tik un tā nevari apstāties. Nu, tas ir skrējiens augšu pa lejupējošo eskalatoru. Tik līdz samazini tempu, tu brauc lejā, tur ir jāskrien tikai ātrāk. Vai tu zini to sajūtu? Tā ir uzvara. Un uzvara sākas ar drosmi. Ienāc Betsafe un sajūti uzvaras garšu. Un parasti tur blakus un tur iekšā un tur vidū ir kāds ģēnijs. Un Red Bull komandā šobrīd ir tāds Adrians Njuijs, ko es uzskatu nu, viens no aerodinamikas inženierijas ģēnijiem, kurš māk salikt. Un to, ko Ģirs tikko pateicis pēc šiem trijiem čempionu tituliem Verstappena, arī vieglāk Red Bull komandai, viņi joprojām tur ķīmiķo ar radiatoriem, ar svariem, ar smaguma centriem un piespiedēju spēkiem. Un... Ne, nu tas, ko viņi šogad ir izdarījuši, vispār ir nu, tāds ļoti spilgts solis, jo viņi ir būtībā tai formulai pielikuši nu, vai uzkonstruējuši tos aerodinamiskos risinājumus, ar kuriem Mercedes visu pagājušo sezonu netika galā. Mm-hmm. Nu, no vienas puses mēs varam spriest, ka Red Bulls tagad nu, saprot, ka ir jārauj pa citu taciņu, jo citādi duliņi visi noķers. No otras puses tas izskatās apmēram tā kā, nu, puikas parādiet, kas jums tur nesanāca. Mēs tagad pastīsimies, kas tur negāja. Kā jābūt, jā. Un tu pieminēji 10 gadus, nu, vismaz trešais gadu desmits. Pirms tam bija mazāk, nu, tā bija citādāka pirmā formula kā pirms 2000. Gadu. Nu, jā. Nu, un tad sākās... 5 Šumaheram, vidus posms, pārējais posms, 4 Fetelam, ar mazu Rosberga pārtraukumu pēc tam, pēc pirmā titula McLaren komandā 6 Hamiltonam. Nu, tagad tomēr nu, 3 uz tā fona, 3 Verstappenam. Ok, tu Njuiju pieminēji, bet nu, pēc Matešits nāves komandas īpašnieka Bosa un radītāja savulaik nebija šaubas par to, ka tur tomēr Nu, sāksies mazliet izmaiņas biznesā, izmaiņas komandā, izmaiņas, nu, tā teikt. Ja tur bija skaidrs viens fāters, kurš rūpējās par to, lai tur viss būtu kārtībā, nu, tagad sāk dalīt bišķi karaļvalstu. Nē, nu, nosacīt tas, ko tu sauc par fāteri, viņš jau būtībā, nu, palaida to procesu. Rūpējās par to, lai viss būtu kārtībā galvenokārt Horners. Kuram šobrīd ir kaut kāds audits? Nu, kas no tā izliks laukā, lūk, tas ir bailīgāk nekā Matešits aiziešana. Un turklāt, tur burtiski pēdējās dienās lielais Fords ir iesaistījies Horner auditos un gribētu caurspīdīgāk šī audita nu, rezultātus vai procesu un tā tālāk. Bet, tā kā Ģirs teica, Matešits palēd, jo tu domā, ka tur viens Matešits. Nē, es nedomāju, ka viens, es domāju, ka tomēr, nu, nu tā, kurā gadījumā... Viņa tāda nu, ietekme uz komandas darbu bija, nu, minimāla. Bet, nu, beigās jau viņš pateica to čeku parakstīt vai neparakstīt. Es pieļauju, jā, nu, es pieļauju, ka viņa ietekme ieslēgtos tajā brīdī, ja komandai galīgi neietu. Mm-hmm. Nu, tad viņš droši vien nāktu klajā ar savu viedokli. Kamēr tad, mums ir čempions smērot, un tas strādā, viņam nav nekāda iemesla tur iejaukties. Nu, nelabo to, kas nav salūzis. Mm-hmm. Un es nezinu no galvas, kādi tev tie telefoni ir bijuši. Tad drīzāk, tā kā Steve Jobs nomira, tad bija šaubas vai tur tie datori vai daži telefoni būs joprojām tādi, nu, tādas pašas šaubas. Nu. Ok, labi, es joprojām paklusiņām palieku pie tā, ka par čempionu mums intriga visticamāk, ka nav, mēģinam sazīmēt nu, tādas. Ne, tā ir ticama prognoze, protams. Es protams, esmu speciālis, tāpēc pamēģinam sazīmēt kādas, nu. Trīs intrigas šajā gaidāmā čempionātā, kurām būtu visinteresantāk pasakot tādam diletantam kā man vai kādam varbūt kas... Kāds diletants tu teici, ka tu esi tas bija pirms 20 gadiem un tā laikā Njuijs 18 kvadrātmetrus ar pirmo formulu, cik var nojaust. Daudz maklatūras, jā. Nu, mēģinām trīs, nu labi, trīs, nezinu, viena, divas, trīs, kas ir tas, par ko mums... Ikvienam personāla vadības speciālistam būs interesanti vērot Hamiltonu. Kā viņam atvadu, ies jā. Šajā sezonā gatavojoties savam jaunajam tas darbam tas nākamajā? Tas ir tāds, ka tu esi, principā jau paziņos, ka tu strādā citā vietā, bet vēl, jā, vēl tas jā, ir tās pēdējās mēnesis jāstrādā kā ar jebkurā darba vietā. Tad darba ražīgums ir kāds prognozēts? Paaugstināts vai... Es domāju, ka tādā ziņā tādam sportistam ir diezgan, nu, nevar teikt vienalga, bet viņš tik un tā cīnās par uzvaru. Vienalga, kādā krāsā tā mašīna, kādā krāsā kombinzona, no kādā krāsā ir tas, kas viņam brauc priekš, tas, kas brauc priekš, tas ir jāapdzen. Turklāt viņš zina, ka viņam nav 18 un īstenībā kādu sezonu ir... Nu, tieši tā, un kurā gadījumā tas ir viņa rezultāts.
vienalga ar kādu formulu viņš viņu izcīna un vienalga, cik ilgi viņš vēl brauks ar to formulu. Bet tā pārējais Ferrari, tā ir tāda, uz nav notiesautā pēdējā maltīte, vai tas ir viņa cerībā vēl tāda realitāte? Tā ir totāla romantika, manuprāt. Bērnības sapņu realizēšana, nezinu. Vai tomēr cerība par apzinātu soli kaut kādas sportiskās konkrētas spējas paaugstināšanā? Ne, nu pierādīt, ka spēja to, ko nespēja Fetels. Alonso. Jā. Nu, tur piedodiet, ir tur kam ir, pierādīt. Tur bija tāds, pirmajā formulā, es nezinu, vai tu es dzirdies tādu apzīmējumu, ledusvīrs. Ja viņš runāt vispār nemācēja, ar formulu kaut kādu... Tā kā mācēja, tā kā nemācēja. Nevienu brīdi neteica, ka viņam tas baigi interesē? Jā, viņš brauc ar žurnālistiem, nerunāja, bet kopš tā brīža ir pagājuši, būs 17 gadi. Vairāk 17 gadi viņš ir pēdējais, Kimi Raikkonens pēdējais Ferrari čempions. Pēc tam ir mēģinājuši Sebastians Fetels četrkārtējais čempions. Pēc tam ir mēģinājuši Fernando Alonso, jo projām tiek uzskatīts nu viens no ātrākajiem, labākajiem pilotiem visu laiku, neskatoties uz tikai diviem tituliem. Nu, un tad ir kur Hamiltons. Nu, un, lai ko teiktu intervijās Hamiltons, ka viņam vajag atdot atpakaļ 8. Titulu, viņam būs jāpaņem. To 21. Gada to kausu, to trofeju viņam atpakaļ neviens nedos. Nu, un tādēļ viņš ir izreitinājis, ka nu, Ferrari ir lielāks izredzis. Nu, tā no viņa puses ir nu, liela likme. Nu, labi, skatās, ka viņam algu par to maksā, bet principā paliekot Mercedesā, es domāju, ka viņš tur varētu palikt līdz pensijai. Viņam tur atrastu kādu vietiņu. Vietu piemklāt, jā. Bet tagad, aizējot uz Ferrari, viņš tur brauks tik, cik brauks, un tad, kad tas būs beidzies, tad tas būs beidzies. Mm. Nu, gan jau, ka viņš arī mazliet ir iekrājis. Nē, nē, protams, bet, nu... Bet, nu, zin, kā to iekrāšanu, nu, ko nozīmē iekrāt? Gan atradīsies vietu. Nē. Mihēls Šumahers, lai viņam ir labi, tā kā viņam šobrīd ir labi. No manas skatu viedokļa Šumahram apnika skaitīt to naudu. Nu, viņš aizgāja projām no Ferrari ar saviem 7 tituliem. Nu, tad viņš kādu brīdi nosacīti nedarīja neko. Tad viņš uzkāpa uz kādu moci pa kaut kurieni pabrauca, kaut kur nogāzās, kaut kur kaut ko sasita. Viņš tāpat atnāca atpakaļ ar to brīdi nu, nekonkurēt spējīgu Mercedes. Un tur ir ļoti skaisti tie stāsti, ko izstāstīja Daniels Ricciardo, ka tad, kad tu esi otrajā, trešajā, ceturtajā komandā, un tad, kad esi piektajā, tu gribi būt vismaz trešajā, ceturtajā komandā, lai es varu pacīnīties, kāpt uz goda piedestāli. Tad, kad es esmu kādu brīdi otrajā, trešajā komandā, man vajag konkurēt spējīgu mašīnu, lai es varētu cīnīties par čempionu titulu, un tā vajadzēja arī Danielam Ricciardo. Tā Marki Weberi gāja projām no Red Bull, tā Sebastians Fetels gāja uz Ferrari, pēc tam uz Aston Martin, un tā Daniels Ricciardo aizgāja projām, un aizgāja, un Renault viņam neaizgāja, un McLaren viņam neaizgāja, un tad viņam bija 8 mēneši bez vispār nekādas formulas. Un tad rociņa salūza. Un tad salūza, nē, bet pirms salūza rociņa. Un viņš bija tāds aksesuārs. Viņu Horners paņēma atpakaļ. Viņš bija tā kā basketbola spēlēs tietai, lapsu tērpos dejo tur darbājās. Un tā sēja viņam galīgi nebija priecīga. Ar to, ka viņam iespējams ir pēdējos 30 gados visburvīgākais, skaistākais, tiešām foršākais smaids. Nē, viņš ir uztaisījis savu zīmolu iekšpusē F1. Jā. Nu? To nu viņš var tiešām līdz pensijai pēc tam turpināt strādāt, ja viņam tas kaut cik interesē. Un tad, lai kā to komandu sauc pirms 6 gadiem, vai tas Toro Rosso, vai tas Alfa Tauri, vai tas Visa Cash App RB, vai tie būtu buļi sarkani vai buļi sacīkšu, viņš ir atpakaļ, viņš brauc pa to trasi. Nu, arī viņam, kā viņam veiksies turklāt, viņam blakus tāds, līdz pusplecam Japāns Yuki Tsunoda, tas arī ļoti ātri brauc ar to formulu. Pārstāvi viņu visu līdz pusplecam. Pieminējāt to 8. titulu, ko atpakaļ nedos. Nu tad 21. Gada, šķiet 12. Decembris Abu Dhabi. Zādzība? Jocīga tiesneša rīcība, es tā teiktu. Nu, zinot to, kādos apstākļos un kādā stresā tiem cilvēkiem ir jādara savus darbs, nu nav nekāds brīnums, ka kādreiz nu, notiek arī šādi. Nu, tas nebija labākais risinājums, tā varētu teikt.
Bet, nu, tāda sazvērstība vienkārši notikumu attīstība uz vietas improvizācija. Ja tā būtu sazvērstība, to varētu nostrādāt labāk. Es nedomāju. Tu vieglāk izdarīt, tas ir tā, ka tu tomēr pamata esi basketbola spēlētājs, un liekas, ka tu ļoti labi zini, ka labi tiesnieši māk to izdarīt, tad, kad viņi grib, viņi tā kā nepamana. Tā kā nepamana. Bet tad ir vēl viena lieta, tur ir, oj, pirmajā formulā, 89. 90. Gads Ayrton Senna, Alens Prosts, Suzuka ar vietu maiņām, starta kārtība un tā tālāk, kurš kuram iebrauc. Nu, tā citos sporta veidos ir Eiropas čempionātā finālā Arvīds Sabonis, Lietuva, Dienvidslāvija, nobloķē vai nenobloķē, Hašeks, Buffalo Sabres, Dallas Stars, fināls, sestā spēle, izšķirošie vārti. Oficiāli negodīgi iemesti, jo Hašeka pretiniekam bija slida tā laika noteikumiem vārdsargu laukumu. Tā sportā notiek. Tā notiek. Vai tu zini to sajūtu? Tā ir uzvara. Un uzvara sākas ar drosmi. Ienāc BetSafe un sajūti uzvaras garšu. Ok, labi. Pirmā intriga Hamiltons. Otrā, kas mums notiek, teiksim, nezinu, ar... Ferrari, uz kuru tagad pāries 25. Gadā Hamiltons, tātad viens gads Ferrari vēl ir palicis pierādīt, ka viņi arī ir nu, spējīgi uzņemt viņu. Nu, pēdējos gados viņi ir mazliet uzņēmušies tādu Benny Hill lomu pirmajā formulā kaut kādos brīžos, bet kas būs šogad? Nē, nu, lielā mērā Hamiltons ir iesācis šo ķēdīti, no kuras tagad tālāk var attīstīt nu, ļoti daudz ko un skatīties, kas no tā izvērtīsies. Kas būs ar Ferrari, kas būs ar Mercedes? Ja nu pēkšņi Mercedes šogad pārliecinoši aizbrauc priekšā Ferrari, ko nu, ar kādām sajūtām Hamiltons dosies uz Ferrari nākamgad? Nu, tur ir ko skatīt, kurš nāks viņa vietā. Tur ir cīņa. Nu, tas viss tur turpina notikt. Nu, tā tad es teiktu papildinot ģirtu. Tomēr es pavilku strīpu vispirms zem piecām komandām. Tā tad ir Red Bull, tad jebkādā secībā Mercedes, Ferrari, McLaren 3, un tad ir Aston Martin atkal ar savu stāstu. Tur atnāk, tā tad vispirms par pašu Aston Martin stāstu. Tur ir Kanādas miljardieris. Ferrari patirgojas Kanādā, drēbes dažādas tur... gan Kanādā, gan Eiropā iztirgojas iekrājas miljārdu. Nu, un tad viņam piedzimis dēls, kurš kā izrādās, paiet 18 gadi, patīk un izdodās. Kopumā patīk un izdodās. Nu, un tad viņam naudiņas pietiek ne tikai, lai formulas komandu nopirkt, visu Aston Martin nopirkt. Nu, un tad viņi paaicina, nu, no kurienes aerodinamistus, gan no Red Bull, gan inženieris un tā tālāk, Nu, un pagājuši gadu tur tas leiciens viņiem pietiekam liels un salīdzinoši negaidīts. Nu, un Alonso tur ļoti maz pietrūk vairākas reizes finišējot otrajā vietā, ka viņš būtu izcīnījis to uzvaru. Nu, kā viņi, cik viņi iekodīs tiem priekšā esošajiem? Nu, un tad, nu, pilnīgi noteikti par stāstiem. Tātad, Riku, tu jau pats sauci. Mercedes, ģirds pateica, McLaren un Ferrari. Nu, tie visi ir nu, zīmoli, nu, tie visi ar tiem stāstiem. Tur visiem ir šādas vai citādākas valdes. Lielais Mercedes neskatās. Tur nav Toto Wolfam, ja kāds domā, ka tad, kad viņam bija tie iepriekšie septiņi tituli, seši Hamiltonam un viens Rosbergam, ka tagad Toto, nu, dara, ko tu gribi, jo viņam tur vairākas daļas, viņš arī ir biznesmenis un tā tālāk. Ka Ferrari ar Hamiltonu, starp citu, ar pašu lielo Stellantis, Johnu Elkanu runāja par savu nu, lielo īpašnieku, Anelli ģimenes. Nu, un McLarenam, nu, tur sākām Braunam tā pagājušā sezona, galīgi nebija tā, ka viņš tur katru akarēja atlaisties cigārs, vīna glāze, un ka viņš nu tā, oh, nu tur ar būs, saku, tur būs uztraukumi, tā tad vispirms cīņa par otro vietu, cīņa par trīnieku. No viņiem visiem prasa rezultātus. Tur ir Nu, rekordējā pēdējā laikā to vairāk var redzēt, ka tie lielie sponsori, kas dod naudu pirmajai formulai, visbiežāk tie ir viņu lielākie marketinga budžeti attiecīgajām kompānijām. Nu, tad viņi arī prasa atpakaļ. Var nopirkt pirmajā formulā titulu. Tas, protams, ir tāds, nu, neatbildams kopumā jautājums, bet mēs redzam, ka futbolā to... Nezinu, Manchester City paņem un sagrožu visu pasaules naudu, un viņiem izdodas. Nu, Paris Saint-Germain sagrožu visu pasaules naudu, viņiem...
izdodas. Tu vari nopirkt vislabākos miltus, vislabākās olas un vislabāko pienu, bet tā vēl nav garantija, ka tu izcepsi vislabāko maizi. Nu, tas vēl nav zvanīts. Bet par tām intrigām, nu, manuprāt, šī sezona ir vēl neparedzamāka par iepriekšējām, jo katras tās noteikumu izmaiņu cikla beigās, un mums nu, nākamgad mainīsies. Tātad šogad, nu, vismaz iepriekšējā vēsture liecina, ka būs vēl blīvāki tie rezultāti. Nu, visi būs pievilkušies, visi būs atkoduši, visi būs atraduši tos risinājumus, un jau... Piemēram, jo Jānis pieminēja McLaren, tad tas, ko viņiem izdevās izdarīt pagājušajā gada sezonas vidū ar uzlabojumiem, nu, tas arī bija tāds, nu, es nezinu, vai senākos gados kādam ir izdevies sezonas vidū tik ļoti izmainīt savus rezultātus, vienkārši, nu, paremontējot to formulu, mazliet uzlabojot. Nu, tas liecina, man liekas, drīzāk ne par to, ka viņi kaut ko, nu, baigi ģeniāli tur saskrūvēja, bet par to, ka tie rezultāti ir tik blīvi, kā ar šiem nedaudzajiem uzlabojumiem jau pietikt, lai no paša pakaļgala uzlektu līdz iespējām cīnīties par piedestālu. Imēr, viņi bija visu vienā atsevišķā sacīkstē 17.–19. Vieta, viņiem tas sezonas sākums, nu, principā starp rindiņām galvas ripos ir nepateikt neko. Tur ir Zakam Braunam, komandas vadītājam, viņš uz tepiķīšu sēdē nevienreiz vien, jau pieminētajās sarunās. Un tad, nu, visvairāk viņi gatavojas uz Silverstone. Un kaut kādu uzlabojumu jau Austrijā. Nu, viņi trīcēja tajā Austrijā, viņi trīcēja treniņu braucienu no Silverstonā. Un tad otrais un trešais, ja nekļūdos, bija braucēja Lando Norris un Oskars Piastri kvalifikācijā. Jau viņš jau tur lēkāja, bet vienlaicīgi tā bija tikai kvalifikācija. Tur viņām, Zakam Braunam, komandas vadītājiem, neviens inženieris neteica, ka tas strādās. Mēs nezinām. Un strādāja. Mēs piekrītas, neatceros, ka sezonas vidū tāds pārmērts. Ļoti maz liet, lai nonāktu pavisam citā galā tam rezultātu sarakstam. Nu, šobrīd viņi ir ļoti līdzīgi. Līdz ar to tas... Droši vien ir arī iemesls, kādēļ nu, Red Bull aizgāja pēkšņi citā virzienā ar visu savu aerodinamiku. Nu, vismaz ar to, kas ir redzams ārēji tai formulē. Tātad šogad mums nekādi būtiski noteikumi izmaiņas tehniskie parametri nemainās, kas būtu jāzina cilvēkiem, kas pēkšņi parādīsies. Nebūtiski sīkumi par protestu iesniegšanas termiņiem un tam līdzīgām lietām, kas normālam cilvēkam nav svarīgi. Pirmā formula kopumā, es tajā laikā, kad pagājušā gadsimta, kad es par to rakstīju, tad bija tāds ļoti klasisks, īsts kalendārs, smuks, eiropeisks. Tagad es skatos, tur Eiropas posmi palikuši kaut 6-7 no 24. Kā vispār šī geogrāfija ietekmē nu, tā, pirmās formulas vēsturisko mantojumu kopumā to sajūtu? Tā nav kļūst par tādu visiem izpatīkošu tādu lietu. Agrāk Spānijas kausa futbolā fināls spēlē Madridē. Jā. Tagad vairs nespēlē Madridē. Agrāk boksējās New Yorkā, tagad mazāk ne, boksējās. Es vairāk par to, ka... Parīz-Dakār vispār nav nekāda sakara, ne Parīz, ne Dakār. Jā, es tieši gribēju par to, ka nu, mēs sākam braukt, mēs sākam pasaules kausa futbolā spēlēt kaut kur, kur ir plus 40 grādi. Mēs turpat braucam pirmo formulu, kur cilvēki mirst noest un kuriem tagad ir pielāgot tur atļauja kaut kādas tur speciālās, ko ņemt, kas viņiem jūs atļauts tur šajos posmos. Nu, nav tā, ka mēs ir aizskriets ļoti, ļoti pakaļ tam dolāram. Nav tā. Nu kā, pirmkārt, tas ir pasaules čempionāts. Jā. Nu, no tās puses, jā. Tās pirmais ar saviem 7 posmiem 50. Gadā, nu, tas drīzāk bija Eiropas, bet, nu, labi, tur ir piedodams, jo baigi daudz mašīnu ārpus Eiropas, ja nu, vienīgi Amerikā vēl. Jā. Līdz ar to, kā bija, tā bija, bet šobrīd, nu, viņš tiešām attaisno to savu nosaukumu pasaules čempionāts. Nu, viņš notiek visā pasaulē. Viņš ir 5 kontinentos, 21 valstī, nemaldos šogad sacīksts. Jā. Un vēl ir, Igmar, tu zini, kas ir gaisa dārds? Viens no 7 pasaules brīnumiem. Nebukadnecers, viņš nebija nabadzīgākais cilvēks pasaulē. Tā viena brīdī pirmā pilsēta pasaulē, kas pārsniedz 200,000 iedzīvotāji, būvē taisa šis atkritis tiem, kam ir nauda, nekad nav bijusi citādāk. Nekad nav, jo tam salīdzinājumā, ko ģirds pieminēja tie 7 posmi 50. Gadā, tie pirmie pasaules čempionāti futbolā, tur Urugvajās un to tālāk, kam vīzas iedeva, kam neiedeva. Mums Latvijā slavenais 35. Gada Eiropas čempionāts basketbolā,
kuram tur iedeva kaut kādām zeķēm naudu vai maizītē, ja kā viņi tā vispār vilcienā, nu, Dena gluži kā Andrei Veģi filmā tur skrēja un Graubs filmā vai tā, bet nu tā šobrīd tās lietas notiek tur, kur ir nauda. Nu, citādāk. Nu, vairāk sacīkšu interesantāk, tas ir vienkārši. Bet nu, bišķiņ bija tā, ka pirmā formula bija pazaudējusi tās savas pozīcijas, to adrenalīnu sprici, mums tur man sirdī ne, bet pirmās formulas sirdī ietrieca Netflix ar vienu seriālu ar Drive to Survive. Netflixam visu cieņu, bet manuprāt, viņš padarīja to F1 interesantu tiem, kuri iepriekš to nebija pamanījuši. Vai tu zini to sajūtu? Tā ir uzvara. Un uzvara sākas ar drosmi. Ienāc pēc sevi un sajūti uzvaras garšu. Viņš parādīja tiem cilvēkiem, kuri, nu tā teikt, pēc noklusējuma neinteresējas par pirmo formulu vai par autosportu, parādīja viņiem, ka tur ir interesanti varoņi, tur ir interesanti stāsti, tur ir dramatiskas cīņas, tur ir traģēdijas un komēdijas un viss kopā. Tas Netflixam tiešām visu cieņu un paldies par to, ko viņi ir izdarījuši. Tas ievilka tos cilvēkus, kuri līdz šim nebija pamanījuši, bet tiem, kuri jūt līdzi, nu, viņiem, es domāju, tas Netflix, ok, interesanti paskatīties, bet viņi tik un tā skatās, jo viņiem tas interesē. Ir interesanti paskatīties. Nu, ok, nu, priekš jums tā bija zināms, ka tā ir konča, nu, Netflix ietina papīrītie, ko par ieraudzīja, nu, teiksim, lielāks loks, bet, nu... Nē, nenoliedzami interesanti. Brīnišķīgs seriāls, visu cieņu. Ne jau tikai interesanti. Tur ir, domāju, ka visā pasaulē otrs slavenākais... Nē, citādāk ir Michael Jordan tie pēdējie gadi, nofilmēti 98. Gadā, sataisīti drusku pēc pirmajām Drive to Survive sērijām. Nu, tur iedod nu, tās aizkulises, nu, tā, kur pārvēršās nu, mūsu dzīve, nezinu, mūsu bērnu dzīve. Mēs droši vien paši TikTokos un Snapchatos esam iespējams drusku mazāk nekā nu, vismaz mani bērni. Arī. Tur jau, arī jau, jā, viss kārtībā, bet... Tur ir vēl viens cikliskums, ļoti lakoniski, Bernijs Ecclestons mācēja, pirmās formulas, pēc būtības vadītājs, īpašnieks, mācēja dabūt atklātajā televīzijā. Formula gāja ierakstos, tāpat kā NBA basketbols un NBA fināli gāja, kaut kur negāja. Un viņš mācēja dabūt televīzijā, viņš mācēja dabūt, un tā viņa formula darbojās, nu, līdz tam brīdim, līdz tur sākās tas kritums apmēram. Nu, un vēl viņš mācēja no tām valstīm dabūt, kā no kuras 20-40 miljonus par sacīkstu strīkošanu. Nu, un tad viņš bija cienījumos gados cilvēks. Ja tev šķiet, ka mēs ģita esam sirmi, tad Ecclestons uz beigām bija vēl drusku sirmāks un, nu, varbūt ļoti izskatīgs vīriets, bet vēl dažas gadus vecāks par mums. Un viņš šiem jaunajiem nu, sociālajiem tīkliem, jaunajiem mēdījiem, nu, netika līdz. Un to jaunais īpašnieks, Liberty Media, nu, faktiski pirmajām dienām, kur viņš mācēja dabūt tajos, lūk, kad ģirds teica, uzrunā tos cilvēkus, kas līdz šim nezināja, ka tas ir interesanti. Tu skaties? Skatos. Bet nu, došiņ ne tā, kā liela daļa, kas gaida tad pirmā sērija, tā kā kaut kāda doza, apmēram, nu, kad būs tur parādās. Kā tikko jaunās dalībās? Jā, es saku, nu, gaida bija pirms tām visu. Nu, es tādā, es varu pat arī man, es zinu tos faktus, tātad man kaut vai pagājušajā sezonā, tātad jau pieminēties Daniels Ricciardo, tas, kad viņš pasaka, ka viņš vairāk nebrauks vai ka atkal viņš brauks elektriskā čempiona Nikada Vrīsa vietā, tā seja preses konference un tā presa relīze jau ir citādāka nekā tam pašam Ricciardo, tev ir piestiprināta tā kamera, un mēs redzām to viņa emociju, un mēs redzām arī, kā Niks de Vries iziet ārā no savas viesistabas, no viesnīcas istabas. Nu, mums nekādos iepriekšējos apstākļos tur, nu, gan Viljams komandā mazliet rimtāk tā īpašnieku maiņa bija, bet McLaren komandā, Rons Denis bija turp atpakaļ ar Vitmāršiem, kādi tu tikai nebija tie vadītāji. Nu, un tagad visā tajā laikā mums jau nebija klāt kamera, kā Rons Denis iet, viņš uz paklāja. Vienreiz bija. Nu, Blaņķis ar brokastīm, ar čempionu, jā. Stjuart laikā. Nu, tagad, rekur ir, nu, mums parāda, kā Zaks Brauns pie pieminētā Paul Walsha sēž, vai kā Zakam Braunam ir jā taisnojās partneriem.
Nu, un, kā Zaks Brauns runā ar Lando Norisu, kur aicina jau uz citām komandām, jeb ir baumas, kā aicina un kā viņš spēlē golfu. Respektīvi, tie ir aizkadri, kuras mēs citā gadījumā neieraudzītu vispār un kas palīdz iedot, piedot kontekstu visam tam, ko mēs redzam, nezinu, relīzēs ekrānos. Nu, tikai un, tā, tu uzzini, ka tur ir tie varoņi. Nu, vai nu tu tam seko līdzi, un tad tu zini, kā kuram iet un kādam jūti vai nejūti līdzi. Bet šie Netflixa stāsti nu, iedod cilvēkam, kurš pirms tam par to nav interesējies, viņam pretējā gadījumā ieslēdzot formulu, tur brauc zaļa mašīna, sarkana mašīna, šoreiz sarkanā brauc nedaudz ātrāk. Nu, tas to nav, nav interesanti ilgi skatīties. Jā, mazāk. Nu, un tagad, ja būtu tāds seriāls, Ayrton Senna uzšāva Ediem Irvainam, tad Coulthards ar Schumacheru gandrīz viens tur otru nogalināja. Un tas bija no lielajām kamerām, nu tur kaut ko grūda, kaut kur gāja, kaut kādi bari viņu šķīra. Jā, galvām tur. Un tagad iedomājies tā kamera, kaut vai lai viņi ir pašķirti. Ko tas Schumacheris saka par to Coulthardu? Jo oficiāli Coulthards mēģināja nogalināt Schumacheru, jo lietus laikā nepietiekā, jeb nepareizajā vietā nobrauc malā, un Schumacheris uzbrauc virsū. Un ja, būtu, un ja būtu tā kamera, ko Coulthards pasaka, vai pasaka 94. Gadā visu cieņu Schumacheru filmas veidotājiem, ka tur bija Schumacheru filmā bija ļoti labi 94. Gadā uztaisīts, kad izstāstīts un parādīts, kad Schumachers Damon O'Hillam uzbrauc virsū apzināti. Un nu, tur, ja vēl tuvāk būtu tās Drive to Survive kameras, ko gan Damons Hills, gan pats Schumachers, tur starp citu, ja tur par vēsturiskajām lietām, tas sots Schumacheram, kurš bija vai nebija sots, nu, tur var diskutējams. Nu, nu, un galu galā Drive to Survive 97. Gads, Schumacher aks numur 2. Žaks Vilnies brauc pa priekšu un Schumachers viņam virsū. Tas bija sots, nevis pa 94. Gadu, atvainojos, pa 97. Gadu. Nu, jo tur tos... bija pārāk uzskatāma tur... tagustība, kad jā, viņš mēģināja trāpīt sānos. Jā, jo tur tā kamera trāpījās, ka vēl ir gabaliņš jābrauc taisni, bet rokas sagriežās šitā. Un, nu, un tur, ja būtu vēl tie visi, protams, kad profesionāli izveidota mūzika, skaņu celiņš, nu visi kadru garumi. Ne, tas ir seriāls, kuru noteikti vajag noskatīties cilvēkam, kurš nu, nezin, kāpēc tā formula varētu būt interesanta. Jo tajā brīdī viņa noteikti kļūs interesanti. Tāpēc tie kaimiņi brāvi katru svētdienu tur aizdien. Jā, nu. Jā. Sāk skaitīt Eklstons irmos matus. Es te pa pagājušo gadsimtu runāju, no kura gada jums pašiem ir pirmās atmiņas par pirmo formulu? Tāds apzināts, ka tu tagad var pateikt. Nu, to es atceros, jā, tajā gadā. Nu, laikam, kad Edgars Skulte bija aizbraucis un viņa publikācijas par to, tas man ir palicis atmiņā Sennas nāve. Nu, pēc tam jau mēs sākām komentēt. Nu, man savukārt, tu varbūt jau biji dzimis mazlietiņi. Mazlietiņi, jā, varuši vien. Man gados 12 sākās ar to, ka man tētis prata vairākas valodas, un tētim bija pasūtīts, un Padomu Savienībā nāca uz mājām, ja tā latviski var teikt, ir tādi švetmatoru, štadion, žurnāli, un tur man bija viss nolīmēts ar to pirmo formulu. Un Dzirnavu ielas un Brīvības ielas stūrī bija antikvariāts, un tur tika medīti žurnāli, un tad... mums ar brāli bija tā, nu, plakāti, bildes un tā tālāk. Nu, man tā tad, es nezinu, vai piekrāju teikt. Man lopas tik nebija. 82. 84. Gadu. Tagad tu jau bendāzā gāji. Es jau pretendēt uz pabas kolas. Tu jau bendāzā gāji. Bendāzā negāji nevienu dienu. Bet, jā, es gribēju prasīt tā tīri subjektīvi. Nu, kurš ir bijis visā šajā laika posmā tāds aizraujošākais tiešām... Sajūtu ziņā visforšākais laiks, kad sekot pirmai formulai. No tev no tātad 90. Gadu sākuma, no tev vēl bišķiņa māza astīt vēl atpakaļ. Gadiņas 5. Aizraujošāk. Nu tā, kad ir visforšāk, kad tiešām tu gaidi tos mačus, tu gribi redzēt pašam interesantam, pašam. Nu sāksim ar to, kamēr Ģirds domā pieminētais Edgars Skulte sagaidīt. Edgars bija, ja nevienu neizlaižu, aizsāka pirmo astniņu stūri tavās rokās avīzē Padomju jaunatne, nu tu gaidi, jo tas švetmatoru atnāca vēlāk.
Mm-hmm. Tu sagaidīji, nezinu, pirmdienā, vai otrdienā, vai trešdienā, kad Edgars Kods bija ierakstījis padomu jaunatnē. Un tur bija 80. Gadu vidus, tātad tur Alēni Prosti un Naidželi Manceli un tā tālāk. Tā kā, nu, tur jau tie pirmie bija. Tā kā. Ziņas, nu, tas sākums. Sākums. Bet jā, bet interesantākais. Ne tā, ka šausmīgi garlaicīgi, tā, nu... Bet tā, ka šausmīgi interesanti. Vai tu zini to sajūtu? Tā ir uzvara. Un uzvara sākas ar drosmi. Ienāc Betsafe un sajūti uzvaras garšu. Nē, šausmīgi interesanti. Kāds duels vai kāds? Nē, nezinu, nu, tieši. Ja tā kā nu, aizraujoši un traki, tad drīzāk braucēji nekā laiks. Nu, Romains Grožāns, Takuma Sato, mums ir nu, dažādi eksemplāri, kuri ir spējuši sagādāt nu, neticams pārsteigums pēkšņi sacīkšu vidū. Tā kā. Tie ir aizraujoši, teiksim tā, nu, tādi dinamiskāki un neprognozējami čaļi, kuras pamēģinam nosaukt nezinu, vienu vai trīs visu laiku. Izcilākos, nu katram to šeit savi viens. Kā māte, kā mēte, kā jā, klēt. Bet teiši tāpēc sauc savu klēt. Tev ir? Tāds tops? Man personiski ir etalons vēl no tā laika, pat piecgan maz redzēju, bet vienalga Ayrton Senna gan pēc rakstura, gan pēc braukšanas, gan pēc nu, tādiem sajūtu ziņām, man liekas, tas ir tāds, man palicis kā etalons. Tur var spriest un salīdzināt, un ir par ko runāt. Un protams, tu viesībās vienmēr var par to nosekt visu vakaru ar šiem jautājumiem. Bet, manuprāt, tas nav īsti salīdzināms, jo tās, nu, tās mašīnas pēc nosaukuma ir līdzīgas. Nu, mēs nevaram salīdzināt to, ar ko šodien brauc, ar to, ar ko brauc Senna, un ar to, ar ko brauc Fangio. Nu, tas ir... Nu, labi, viņam ir četri riteņi un liels motors, bet tur arī tās līdzības beidzas. Tie ir kardināli atšķirīgi spēkrati. Un kaut vai, nu, piemēram, tas, kā Weberam neizdevās tik galā ar to pašu formulu, ar kuru Fetelam izdevās, nu, tas vien jau liecina, cik ļoti atšķirīgas ir tās mašīnas, cik ļoti atšķirās viņu vadīšana, cik ļoti atšķirās tās spējas, kuras tam pilotam tajā brīdī ir nepieciešamas. Nu, tas pats Niks de Vries, viņš ir nu, vinējis visu, ko vien var, līdz brīdim, kamēr viņš nonāca pirmajā formulā, un tur viņš nevar izdarīt neko. Tā, jā, tā joprojām ir formula, jā, viņš māk braukt ar mašīnu, jā, viņš māk braukt ar formulu, jā, viņš ir sasodīt ātrs un viņam nekas nesanāk. Nevis pēc citu spriedu, pēc paša viņš jā. Atzīst, ka nu, viņš pilnīgi aizgāja štrējā, ne tā, kā viņš bija cerējis. Un ļoti iespējams, ka Hamiltons vispār nevarētu pabraukt ar Sennas formulu un nu, tikpat, nu, iespējams, ka Fangio nespēja tik galā ar šodienas mašīnu, nu, tas ir... Pilnīgi jā, atšķirīgs braucamrīgs. Tā, bet tu nav arī objektīvi. Tā, man jautājums drīzāk bija subjektīvi. Nu, man nē, tas, man ir viska... Ja man jāliek viens plakāts pie sienas, atgriežoties bērnībā, ko es tu manos pilnīgi? Darbos ir bijis jāsalīdzina basketbolā. Man darbā Jānis Krūmiņš ar Valdu Valteru un Kristapu Porziņģi un Jordans ar Magic un tā tālāk un tā projām. Nu, man bija ļoti vienkārši, ka es strādāju, es 94. Gada 1. Maijā lasīju ziņas. Un es zināju tos notikumus trasē, un ja nekļūdos ap 6 no Boloņas slimnīcas pienāca tā ziņa, ka Ayrton Senna ir miris, nu, man apkārtiem ar ģimenei saka, nu, nav tā, ka es pa labi, pa kreisi raudu, tur kāds kādu filmā nobučo, un es jau, nu, bija jocīga sajūta tajā brīdī, kad Ayrton Senna nomira. Varbūt arī, tā kā tu saki, to subjektīvo, nu man Senna bija burvis. Piekrītot katram, ko Ģirds saka, jo tajos gados tie Juan Manuel Fangio, tie 5 tituli, nu es man ideju nav. Nu nav, pat kādiem parametriem viņus vērtē. Tā nu tā, tā. Nu, vienu viņam uzdāvināja, zinām, nu, mēram. Vienu, nu jā, te kādam ik pa laikam. Tā teik par nopelniem, par mūžu ieguldījumu. Tā tradīcija. Jā. Nu, es sauktu Senna, un tad es nevaru nesaukt Schumacher un Hamiltonu. Nu, es, nu, jo kaut kā, lai kādas ir tās mašīnas, nu, cik ātri tām var pabraukt, Schumachers un Senna, tā manā izpratnē es tos trīs nosaukt, tad Senna, Schumachers, Hamiltons. Ja tur, nu, viss ir no tā, kā tev saskan ar to mašīnu un kā tas tavs rokraksts saskan ar tās mašīnas iespējām, nu, tur
tas ir viņiem ir sevišķi šobrīd un pēdējos gados arvien vairāk, viņiem taču nav iespēja trenēties. Viņi nevar piešauties pie tās formulas. Viņiem ir trīs testu dienas un maucam uz gonku, tur treniņu braucienu pāris stundas un aiziet. Viss, viņam vai nu iet, vai nu neiet. Viņam nav laika nu, kaut ko saglābt vai uztrenēt. Vai nu sanāk, vai nu nesanāk. Tur ir on off. Un es piebilstu tam, ko Ģits teica, nu, tur jau tikpat labi, kā mēs runājam par tiem Sennām, Hamiltoniem, Šumacheriem. Nu, skaidrs, ka tiem, kas viņam tās mašīnas sataisīja, tiem, kas tagadējos laikos no tiem simulatoriem nolasa, lai vispār dabūtu to, kas pirmajās filmēšanas dienās Bahreinā, Sahirā vai Silvestonā izbrauc tur pafilmēt, cik viņi drīkst pabraukt, un tagad tie trīs testi Bahreinā. Viss tev jau jābūt gatava. Elektriskie auto, kurus jūs arī tā kā mazliet runājat par viņiem, tā ir sporta, autosporta nākotne vai tāda pārākstīšanās šobrīd līdz laikam? Tieši sporta auto, sporta sacensībā. Nu, viņiem noteikti ir sava vieta, bet tās tehnoloģijas, uz kurām šobrīd spiež F1 arvien vairāk, nu, tie arī kļūst arvien efektīvāki un no nākamā gada kļūst vēl efektīvāki dzinēji. Nu, līdz ar to mums, es teiktu, ka drīzāk tādi sadzīvē lietojami risinājumi nāks no F1 nekā no elektriskajām. Tās nu, būtībā izmanto to, ko mēs jau zinām par elektriskajām formulām, bet tās cīņas un tās sacīgas bija ļoti interesantas, ir ļoti interesantas, tur ir ko redzēt un ir kam just līdzi, bet es pieļauju, ka tas ir tāpat kā, nu, tu vari uzbūvēt visas interesantāko trasu pasaulē, bet cilvēki tik un tā Monako skatīsies. Principā mēs paredzam, ka viņas tomēr, nu, ies paralēli, nebūs tā, ka vienā brīdī elektriskā auto nomainīs. Tā kā mēs redzam, mēģina ielas auto nomainīt, pilsētas aizliegt, tur iekšķēt zinājas un tā tālāk. Nē, nebūs tā, ka pirmā formula pacels ķepas un teiks, ok, es domāju, ka tad drīzāk pirmā formula viņus apēdīs nekā pacels ķepas. Nu, pat, ja pirmā formula kļūs pilnīgi tikai un vienīgi elektriska, tad tajās elektriskās vairs nebūs. Mums tik un tā vajadzēs pirmo formulu. Pat, ja tajā brīdī pirmā formula būs elektriska, tā joprojām būs F1. Tie mēģinājumi Amerikā taisīt dažādas basketbola līgas, dažādas amerikāņu futbola līgas, tā nu, sauc tā mārketinga jauda šobrīd pirmajai formulē. Nu, tas, ko cilvēki grib skatīties, saliekot kopā tai skaitā par to, ko mēs šodien esam runājuši. Zīmoli mašīnas, zīmoli piloti, zīmoli trases notikumi un tā tālāk, tā vēsture. Nenormāli jaudīgi. Vēsture veido tos stāstus. Pretējā gadījumā tev ir nu, 20 gladiatori, kas ir atnākuši sisties, un tev baigi nu, tā nerūp, kurš no viņiem aizies mājās veselāks. Nu, un tur ir jābūt tam kaut kādam zelta vidusceļam. Ir interesants tās sacīgas, tur reizēm bija pārāk interesants, tur nevarēja saprast pēdējā aplī, kas beigsies, kāpēc viņš jau brauc un tas vairs nebrauc, bet kopumā tie piloti tomēr nu, bija tie, kam formulā tik labi negāja. Tur taiskaitā to, vai kādam ir 10 gadi vai 15 vai 20 gadi ar vienādu mašīnu tie braucēji, kas šobrīd brauc pirmajā formulā, brauc ātrāk un labāk nekā tie, kas brauc elektriskajā formulā. Mm-hmm. Ok, labi. Un nekad ir īsi piemērs nekāda nepalīdzēja elektriskajā formulē. Tas jau pat nav runa par elektrisko. Viņš ir pirms tam bija vinnējis visu Jā. Pārējo, visu iespējamo. Vienkārši nesanāca F1. Labi, par nākot runājot, bišķi ielicam lokālākā dīķī. Pabeidzam teikumu. Tomas Štolcermaņa karjeras augstākais punkts būs? F1? Nu, nezinām, tāpēc tas ir jautājums, jo daudzi domā, ka, nu, neteikšu, ka daudzi un ka domā, bet ir noteikti, kas cer, ka tas varētu beigties kaut kur tajā stratosfērā, par ko mēs šobrīd runājam, bet mēģinām pabeigt teikumu, kāds būs viņa karjeras augstākais. F1 ir augstākais punkts, viņa karjeras augstākais punkts varētu būt. Nu, ja viņš mērķē uz kaut ko zemāku, tad nav vērts naudu. Kā tu domā, brauks viņš pirmajā formulā vai nebrauks? Viņam ir jābrauc. Jā. Ja viņš taisās braukt kaut kur mazāk nekā pirmajā formulā, tad to nav vairs darīt. Nenormālai apstākļu sakatībai. Tur jau trešajā paaudzē dzimta sapņo ar, sākot ar Vladislavu Šlēgielmilho, ar Haraldu un oj. Tētis. Tētis, mammas, meitas, māsas, krustēvi.
apstākļu sakritībai. Tur jau tagad, kā viņam iet F4 formulās, gan Abu Dabī, gan Āzijā un tā tālāk. Nu, skaidrs, nu, tur jau paskaties tajā tabulā šobrīd, tur arī tajā vecumā ir, kas brauc ātrāk par viņu, arī tajās sacensībās. Tur ir agrāk bija izteiktāks topiks, tā dēvētie maksas piloti. Nu, Pastors Maldonado ar Venecuēlas naftas miljoniem. Viņš tāpat bija F2, GP2 čempions. Nu, viņa arī māk braukt ar mašīnu. Peres nebez naudas. Izredzes mainās, ja iepretīm uzvārdam pamainās karoks. Jo tāda opcija mamma tā kā ir piesaukusi savulaik, nu, salīdzinoši nesen. Viņa izredzes palielinās, ja viņš pēkšņi sāk pārstāvēt. Es teiktu, ka tas ir tik neprognozējams. Nu, manuprāt, viņš šobrīd ir ļoti tuvu tam, lai varētu jebkurā brīdī izšaut uz pirmā formulu. Bet, kā jau Jānis teica, tur ir tik nu, daudziem apstākļiem jāsakrīt, lai tas notiktu. Tur ir tik daudz veiksmes un nu, miljārdi dažādu apsvērumu, kas cilvēks lēmumos tiek iesaistīti. Nu, mums ir milzīgs daudzums ar pilotiem, ar talantīgiem pilotiem, kuri brauc nu, ļoti daudz un dažādās formulu kategorijās. Mums ir 20 mašīnas uz start F1. Tikai 20. 20. Nav. Vai tu zini to sajūtu? Tā ir uzvara. Un uzvara sākas ar drosmi. Ienāc Betsafe un sajūti uzvaras garšu. 82. Gads bija ļoti interesants pirmās formulas čempionāts. 81. Gadā ar tādu brabā mašīnu uzvarēja brazīlietis Nelsons Piquet. Un Ferrari, tur bija visam jābūt kārtībā ar Ferrari. Bet Žils Vilnievs vēlākā 97. Gada čempiona tēvs nositās. Un tad Didier Pironi, viņam ar viss bija labi līdz viņš piedzīvoja šausmīgu avāriju. Uzvarēja tajā tā gada čempionātā Somijas zviedrs īstajā vārdā Keijo Rosbergs, visu sauc viņu par Keki Rosbergu, 82. Gadā uzvarēja. Maklērinos pabrauc, pēc tam viņam nekas baigi daudz vairs neizdevās. Viņam piedzimdās Niko. Viņš izvēlējās, ka viņam ir jābūt vācietim. Jau tajā brīdī izvēlējās mammas dzimtenē labāk vācietis nekā Soms ar Hakineniem, Raikoneniem un tā tālāk. Nu, labi, tur jau tajā brīdī vēl netik ļoti Hakineni, Raikoneni, bet jau kurā gadījumā. Nu, kaut sporta tradīcijas diezgan spēcīgas. Jā, un tad tur skaiti, un tad tik viegli negāja. Un, nu, tur jau tās jau pat pirms visiem Drive to Survive, kā Maksa Verstapena tētis, vēl viens gana čempions Joss Verstapens, kā viņi tur braukāja, veda uz tām kartinga sacīkstēm un tā tālāk. Un tā, protams, tur var saldā maizīte nebija, kamēr viņi dabūja uz strīpes. Labi, noliekam malā Štalcermanu tieši, nezinu, no formulas. Noliekam malā, lai viņš brauc. Šobrīd. Viņš ir mūsu lielākā cerība. Nē, mēs viņam liekam trasē, nevis malā, bet to uzvārdu šobrīd. Kas ir šobrīd mūsu jaudīgākais čeks motoru sportos? 22, 3 vai 4 riteņiem, kā tu teiktu? Nu, ja pa visiem kopā. Savā, nu jā, teiksim, visaugstāk savā līmenī izsitīt. Nu, ka Štolcermanis šobrīd un brāļa Reišuļa tūlīt. Mm-hmm. Tas ir nākotnē, jā? Nu, viņi vēl nav tikuši līdz pasaules čempionātam. Tūt būs. Tad, nu, respektīvi, viens ir šobrīd un Reišuļi tuvā nākotnē uz to pretendē. Nē, nu, uz pagaidām brauc joprojām MX2 pasaules čempions Pauls Jonas. Nu, tā. Nu, objektīvi viņš ir ticis vistālāk, jā. Jā, bet, nu, jā, mazliet uz 5 gadiem ir iesēdies MXGP mazliet ar visām traumām, visiem pāri. Es nav iesēdies. Nē, es domāju vairāk. Blīvi, smagi un sarežģīti. Iebuksēs tieši ar tiem veselības jautājumiem, kur visiem ir aktuāli, bet kaut kā. Šeit Latvijā mēs un pat Paula menedžers pietiekami atklāti Kristē Serģi stāsti, vai viņš ir bijis galīgi gatavs un varbūt, varbūt netika labs fiziski, un tāpēc viņš tur aizbrauc, nu, tā rekord, to katru kritienu ģirds, protams, ka izstāstīs. Bet Džefrijam Herlingsam, iespējams talantīgākajam, kurš iespējams palabo man talantīgāks par Tim Geiseru. Iespējams. Nu, ja tu krīti zemē, tad jā. Rezultāti tās nav. Viņas krūves
Man liekas, viņam tur ir reiz, divi, reiz, trīs nekā Paulam tās krūzes. Kur viņš krīt, kam viņš uzbrauc virsū un tā tālāk. Nu, tieši tāpat kā nu, F1 tā veiksme ir ārkārtīgi būtiska, lai līdz turienai nonāktu tā, tajā motokrosā tā veiksme ir ārkārtīgi būtiska, lai tu nesalaustos. Mm. Jo nu, tas pats Everts savā autobiogrāfijā atzīst, ka nu, nu, vēl vienas sarautas ceļgala saites un viņš nu, no viņa būtu bombas sanācis nevis pasaules čempions, jo neko citu viņš neprad darīt. Un cik Kairolī Tonijam Antonio 5 tituli? Mazliet vairāk. Vairāk. Vai arī MXGP, ja? Nu, pa visām nu. klasēm kopā. 7. Jā. Viņam pietrūk līdz nākamajam Hamiltonam. Un arī viņam ar tām skrūvēm ir kārtībā. Arī viņš krīt un tā tālāk. Nu, tur Paulam, nu... Bet šobrīd vienkārši reiši lielbāži. Cīnīsies, domājams, drīz par brāļu nu, Daniels Bruno Blaksoja klasē. Cer cīnīties par čempionu titulu. Nu, tas pēc savā blīvuma nav gluži salīdzināms ar MXGP. Ja, nu, protams. Nu. Un arī ne ar formulā. Bet Paulu tu nepieminēji, starp, tu pieminēji Štolcermanu, tu pieminēji... Nē, es es saklausīju, ka nākotnes skatījos. No objektīvi Paulus šobrīd ir MXGP, viņš brauc pasaules čempionātā, viņš ir nu, aizbraucis jā. Vistālāk par visiem latviešu motokrosā. Viņam ir tikai teoretiski, kas varētu būt, uz viņu varētu skatīties vēl uz priekšu un uz priekšu. Nu, no tas pusprāms, ka nāk Džekijai 20. Noteikti skatīsimies jā. Uz viņu uz priekšu un uz priekšu, jo nu, tajā pasaules motokrosā viņam vēl ir daudz gadu rezervē un ņemot vērā to viņa ātrumu, viņam ir iespējas šaut jebkurā sezonā. Cik latvijas runājot krūti ir tas, ka mums būs pasaules rallī čempionāta posms Latvijā? Jo domas dalās. Vai tas šobrīd ir ļoti forši, vai tas ir tāpēc, ka pārējie varbūt ne tik ļoti par to cīnās? A, kāpēc, lai tas mums nebūtu forši? Pat ja pārējie par to netik ļoti cīnās, kāpēc, lai mums tas nebūtu forši? Nē, nu jautājums, kādā stadijā ir šobrīd VRC un no, cik mēs to uztveram kā augšu pajopējošu sacensību tādu seriālu? Un... Tas ir viens no 5 pasaules čempionātiem. Viens no 5 FIA pasaules čempionātiem. Nu, tas nozīmē, ka mums jau ir 2. Mhm. Tāpēc jā, rallycross arī sāka laikam bišķiņ jaudīgāk un daudz sološāk nekā tas viss ir izvērties. Tev ir kaut kāds tāds secinājums par to, kāpēc varbūt tas tā neaizlidoja baigas pārnos tādos, kā tas varbūt sākumā bija nu, tas paredzēts. Tas aizlidoja spārnos, nu katrs tas sporta veids iet kaut kādiem cikliem cauri. Nu, tur es nedomāju, ka kaut kādu... Vairāk vai mazāk interesantu sezonu dēļ tas sporta veids ir jānoraksta. Nē, es nedomāju norakstīt. Es domāju, vai ir, nu, tā līkne ir tāda, kāda to varēja paredzēt, vai ir kaut kādas grūtības vairāk nevar, nekā bija paredzēt. Neviens nevar paredzēt tās līknes, kā tas izvērtīsies un kā tas sanāks, bet objektīvi tas ir augstākais plaukts. Un mums ir 2 no 5. Nu, tas ir fantastisks sasniegums. Tātad formula mums izstūrēs arī ir Aldīs, vai ir cēj izstūrēs. Tas pašreizējo situāciju, kur acīm redzamie, ir nu, tāds intereses kritums no rūpnīcas komandām. No tāda. Nu, cik reižu savā vēsturē pirmā formula ir izgājusi cauri intereses kritumam no rūpnīcas komandām un rūpnīcas komanda atnākšanai atpakaļ. Nu, tas tā grozās uz priekšu. Jā, šobrīd rūpnīcas ir 3. Kas piedalās, ja nevis tas ir labi vai slikti, nu skaits, ka tas nav pārāk labi. Nu, tas kritums ir, nu, un Ģirds jau ļoti skaisti pasaka, nu, atpakaļ pie tā pasaules čempionāta rallijā, mēs jau visi esam maksātāji. Mēs maksājam, un tur skaits, es neesmu mēģinājis saprast. Nu, ir kaut kāds iemesls, kāpēc Igauņi vairāk nerīko, kāpēc nebūs Igaunijā posmas. Ja to var sarīkot un visas tās rīkotās sacensības, man liekas, ka rallija krosā, kas ir pasaules čempionāti, ir ļoti labā līmenī norīkots, man liekas, ka šīs atbilstām gadījumām nu, nerīkot, ja ir tāda iespēja. Ja mūsu, es būtu tai komandājs, ar ietu pie valsts, es lūgtu un mēģinātu rīkot. Tas, ka arī es esmu piedalījies diskusijās, ka es gribētu tiem, kas rīko... Olimpisko spēļu kvalifikācijas, pasaules čempionātus, kaut vai motokrosā, ka tur tie kritērija apmēram vienādi. Nu, jūs kopā sarēķinat, tas valstī ir labi,
Nu, un cik valsts dos vienā sezonā, nu, nezinu, kopā. Mums ir 5-10, jo kopā mēs, ka visam tas maciņš ir tik, cik ir tas maciņš. Nu, mums jau tā burvju cepuri nav, mums nav tur, kur mēs vēdiņu. Mēs tikai pagrābjam un ir vēdiņš un saliekam kopā. Nu, skaidrs, ka mēs esam runājuši, ka tas izvērtēšanas process jau mums nav tāds labs. Nu jā, bet tas būs mūšanais stāsts par motorsportiem, jo kas nekad nekļūs pēkšņi ar burmāju un lēti, tie vienmēr būs viena no dārgākajiem vispār pasākumiem. Izmaksu ziņā kādi būs? Nu, daži zirgi maksā dārgāk. Viena no dārgākajiem, es teicu, jā. Vācija nevar sarīkot pirmo formu kopš 20. Gada. Vācija... Nē, tāpēc es, jā, nu tas, es negaidīju šeit negatīvu atbildes, es tieši gribēju izpraucēt uz kādu iedvesmojošu cilvēkus aicinošu. Sekot nu, vai vērtēt to sporta veidu pēc autoražotāju iesaistes ir, nu, manuprāt, nepareizi, jo tieši tāpēc ir svarīgi, lai tai pašā F1 būtu tādas komandas kā Williams, kā McLaren. Nu, labi, Ferrari šajā gadījumā apvieno gan komandu, gan autoražotāju, bet tādi, kuri dzīvo tur. Jo tam autoražotājam tas jebkurā gadījumā ir vai nu kaut kāds R&D vai marketinga projekts vai visbiežāk abi divi kopā. Vai tu zini to sajūtu? Tā ir uzvara. Un uzvara sākas ar drosmi. Ienāc BetSafe un sajūti uzvaras garšu. Viņam tas ir kaut kāds projekts, kurš kādu laiku ir un kaut kādā laikā beidzās. Un tad ir svarīgi, lai tur paliek tās komandas, kas ir komandas. Ja autoražotāji nāk un iet, atnāks nākamais, aizies nākamais un tā tas ies uz priekšu. Ar, jā, bet formula ir formula un pasaules čempionāts Rallijā ir pasaules čempionāts Rallijā. Tur īsti tu nekļūsi par pasaules čempionu bez formulas, bez rūpnīcas komandas. Bet, lūk, pirmajā formulā tur tie budžeti ir tādi, ka Mercedes ir gandrīz izņēmums, kam ir izdevies kā rūpnīcas komandai. Tur varētu uzskaitīt vai BMW vai Toyota, tur strīdējās, bet ka vienbrīd nebija lielākais budžets Toyota komandai, un viņi tur nekur tūmā netika panākumi. Tā kā tas atšķirības ar formulu un rallī. Jebkurā gadījumā mēs esam privileģēti, un divus no pasaulē esošiem 5 čempionātiem mēs šogad redzēsim. Jā, mums ir iespēja viņus noskatīties, neņemot līdzi pasi. Jā. Tas ir labs radītājs. Es domāju, ka tur ir... Nu, tie ir svētki tiem mūsu rallī skatītājiem, kas brauc par Latviju, kas brauc uz Somiju, kas vēl uz Zviedrijumais, ka Somija tāds māju posms pirms bija Igaunijā, kur visas teltas piedzīvojam un tā tālāk. Nu, tie ir svētki. Cik daudz, cik bieži vai katru gadu vai tas ir cits jautājums. Tas, ka varbūt pirms dažiem gadiem bija mazliet iespaidīgāk, tas jau nenozīmē, ka šis priekšnesums būs sliktāks. Nu, mums tāpēc nav jāskumst, ka vaidieniņi, redz, kā nevienam nevajadzēja, tāpēc mēs paņēmām, nu nē, tā taču nebija. Nu, tas tāds iluzorais prestīža jautājums, bet realitātē tas, ko mēs redzēsim, būs tomēr augstākā līmeņa autosacīksts, kas tieši šobrīd tā. Ir pasaka. Mums vajag rīkot to basketbola olimpisko kvalifikācijas turnīru? Vai mums vajag braukt uz olimpiādi? Es... Nejaudz, jā. Ko nejaudz? Sainās. Nē, no sporta, nē, tikai no naudas došanas. Nē. Nu, pieņemsim, ka tā nav, nu, es runāju par gadījumu, kad mēs nerunājām par Krievijas iebrukumu Ukrainā. Vai tērēt miljonus, lai sarīkot arēnā Rīga konkrēto kvalifikācijas turnīru 2. 7. jūlijā? Tad es nesaistīšu. Nu, nevar jau atbildēt, nu, kā no tiem mūsu profesijas, ja ir tās sacensības, ir, nu, tur, lai skaita to naudu. Nu, mēs ar tevi esam visādi izdiskutējuši, ka būtu labi, ka kāds paskaitītu. Nu, mēs jau, tu pameti motoru sporta žurnālistikas pienākumus. Nu, tur. Šūpuli, jā. Tā kā, nu, tas, ka pie mums ir tie pasākumi, tas jau līdzjutējiem svētki. Jā, nu labi, nu lai Bahreinā skaita naudu, mēs šobrīd Latvijā neskaitīsim, jo viss jau ir izlemts un viss notiks, iesim, baldīsim, skatīsimies mazliet vēlāk gadā, bet nu, tiem, kam
ar stundiņu bija par maz. Šīs divas balsts paklausīt, droši vien tad slēdzam iekšā. Sakiet, cikos un kur jūs esat dzirdami? Jo... Kas ir svarīgi, ir piefiksēt, ka sestdienā būs sacīkstas. Ramadāns, svētdienā nekas nenotiks. Pirmie divi sāla garā bija sestdienā, un līdz ar to ceturtdienu jau treniņbraucieni, piekdienu treniņbraucieni kvalifikācija. Go 3. Tu skaties Go 3? Nu, skatīšos tagad, nav jau varien. Tātad. Tātad Go 3 platforma. Jā, nu ok, tātad ceturtdien jau principā es saprotu, ka mums jālaiž ir mājās skalot rīkli un... Ģicēt saldējumu, jūs dzersos. Vieniem diviem pēc mūsu laika sanāk treniņi. Balto gludināt. Droši vien, jo neviens taču no jums šortos nesēdēs. Nekādā gadījumā. Tu jaudīgs kondicionieris mums tikai garās biksēs. Tikai garās biksēs. Labi, paldies, ka atnāci. Tev. Lūdzu, Jāni, paldies, ka atnāci. Forši, ka klausījāties. Man bija interesanti. Ceru, ka jums arī bija. Un skatāmies. Ceturtdien slēdzam iekšā. Un tad, varbūt, sestdien vakarā varēsim atiet nost no ekrāniem. Jā. Viss. Paldies. Līdz nākamajai nedēļai. Tu zini to sajūtu? Tā ir uzvara. Un uzvara sākas ar drosmi. Ienāc pēc sevi un sajūti uzvaras garšu.